Re, viss ēters ir te! Sākušās Latvijas bruņoto spēku ikgadējās mācības Namejs, un šogad pastiprināta uzmanība būs pievērsta sadarbībā ar sabiedrotajām valstīm un bruņoto spēku loģistikas spējām. Mācības šodien sākās ar Amerikas Savienoto Valstu kravas kuģa sagaidīšanu Liepājas ostā, ar kuru Latvijā nogādātas vairāk nekā 350 ASV militārās tehnikas vienības. Izkraušana, tālāk visa šī loģistika, pārvietošanās pa sauszemes mūsu koplietošanas ceļiem no Liepājas uz mācību norises vietu, personāla apgāde, drošība, visi šie jautājumi ir ļoti komplicēti, un kā jau mēs arī redzam esošajā ģeopolitiskajā situācijā, arī paskatoties uz šo pašu Ukrainas kontekstu, spēku pārvietošana no vienas vietas uz citu ir bijis vienmēr viens no svarīgākajiem aspektiem, ja mēs gribam būt sekmīgi. Kopā ar šīm mācībām notiek Igaunijas bruņoto spēku lielākās ikgadējās mācības un vairākas citas startautiskās mācības. Tajās piedalīsies arī NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas karavīri. Mācības Namejs šogad notiks divos posmos.